Dabas daudzveidību, klusumu un mieru Lucavsalas dārziņu novnieki, kuri gadiem rūpējušies par sev lietošanā doto teritoriju, ļoti novērtē. Pirms pāris gadiem ap 2 hektāriem mazdārziņu jau tika likvidēti. Atgādināšu, ka šā gada sākumā Rīgas doma lēma nodot bezatlīdzības lietošanā 10 hektārus Lucavsalas zemes Latvijas futbola federācijai, kura tur plāno celt stadionu. Jau tad mazdārziņu novnieki pret to iebilda, arī skaļi protestējot pie domas ēkas. Tās pirmkārt ir Rīgas klaušas, jā, nu mēs Rīgu barojam ar, teiksim, kā zaļā zona, jā, un šeit tev ir Lucavas zemīte novēlējis tā, lai būtu tiem dārzkopiem, nevis abūves gabals, un sevišķi kaut kādam stadionam, jā, nu es neesmu pārliecināta, jā, stadionu vajag, bet vai šī vietā, es to neesmu pārliecināta. Un kāpēc jāatņem cilvēkam tam, tas, kas viņam ir mīļš, kurš ieguldīs savus līdzekļus, savu veselību, lai tikai viņam būtu. Taču Lucavsala investoriem pēdējā laikā kļuvis visai iekārojama. Lūk šī ir māju kompleksa Lucavsala pirmās kārtas pirmā ēka, kurai nūzbūvēti 4 no kopumā 9 stāviem. Kopumā plānots, ka kompleksā būs pieejami ap 600 dzīvokļu. Zemes iegāde ir notikusi jau sen, man liekas, kādus 20 gadus atpakaļ. Savukārt aktīva tāda darbs pie šīta projekta, nu, tādā vizualizācijā, kā mēs viņu šobrīd un realizācijā redzēsim, tie ir kādi pēdējie 2-3 gadi. Rīgas pilsētas izpilddirektors Jānis Langa uzsver, ka dzīvojamā fonda palielināšana galvaspilsētai ir svarīga. 1/3 daļa Lucavsalas ir plānota apbūvei. Es domāju, ka ir jāmāk sadzīvot, un tas tieši, man liekas, arī apliecina šo daudzveidību, ka zaļās zonās arī spēj tātad pastāvēt moderna apbūve. Nu, mēs redzam, ka šis dzīvojums fonds ir vajadzīgs Rīgas pilsētā. Biedrības Daugavu krastu dārzi pārstāvi gan neatminis, ka būtu bijusi kāda saviedriskā apspriešana. Māju kompleksa Lucavsala pirmo ēku plānots pabeigt nākamā gada pavasarī. Savukārt pašlaik nav zināms, kad varētu sākties futbola stadiona būvniecība. Aleksandrs Trauma, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.